Re! Viss ēters ir te! Atsaucoties uzņēmēju un valdības aicinājumiem, iedzīvotāji ir gatavi biežāk nekā iepriekš iegādāties vietējās izcelsmes preces, iepirkties vietējos veikalos un mudina līdzīgi rīkoties arī savus draugus un paziņas. To atklāja nesen veiktais pētījums, un par tā rezultātiem šobrīd mēs plašāk jautāsim Svedbanka Finanšu institūta ekspertei Evijai Kropai. Labrīt! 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 Absolūts vairākums Latvijas iedzīvotāji, 94%, ir pārliecināti, ka sabiedrībai būtu jāatbalsta krizē nonākušos uzņēmējus, iegādājoties Latvijā ražotas preces. Nu, kā tad sanāk, ko nespēja izveidot kādas kampaņas, to spēja cilvēki ar savu vienotības sajūtu šajos krīzes laikos? Es domāju, ka tas ir šo kampaņu rezultāts, jo patiesībā mēs redzam, ka tas tā emocionālā līdzatbildība un iesaiste ātrākai krīzes pārvarēšanai sabiedrībā ir ļoti, ļoti augsta. Bet patiesībā jau man liekas, ka tas tendences ir iesakņojušās jau arī iepriekš, jo mēs arī redzam arī pašā aptaujā, ka liels vairums, 89% sabiedrības arī atbilst, ka arī līdz šim aicinājumam viņu groziņos, gan pārtikas, gan arī citu preču iepirkumos dominē, ir tendence tomēr izvēlēties vietējo ražojumu. Līdz ar to redzam, ka tas tāds patriotisma līmenis atbalstīt vietējos uzņēmumus, kas varbūt ir pat rādi, draugi, paziņas vai arī ģimenes locekļi, ir diezgan augsts sabiedrībā. Un to arī pētījums atklāja. Sakiet, Lūdzu, bet kā saspēlējas patriotisms ar tādu ikdienas reālību kā preces cena? Jo noslēpums daudz ir palikuši bez darba, daudziem ir dīkstāves pabalsts, kas ir mazāki nekā alga, kas līdz šim tika saņemta. Tas nozīmē, netrūkst cilvēkiem, tiešām finanšu apstākļi ir krietni saspringtāki palikuši. Jā, komentārs vietā ļoti trāpīgs, jo pēc būtības tā patiesi arī ir šī emocionālā iesaisti un gatavība atbalstīt tādā ļoti teorētiskā līmenī ir augsta, bet tajā pat laikā tiklīdz mēs skatāmies uz tām praktiskām iespējām to darīt, tur krietni liels vairums arī tā kā atgriezt, ja tā var teikt. Jo Latvijas pircējiem, protams, ir svarīga arī cena. Un nereti ir tā, ka tomēr cenas dēļ sabiedrības locekļi ir spiesti izvēlēties to preci, kas veikalā varbūt šobrīd maksā lētāk, jo finanšu situācija ir tāda, kāda ir. Un mēs arī redzam tās pašas tendences, ka, protams, jūs pieminētie dīkstāves pabalsts un arī ārkārtas situācija, noteiktām ģimenēm ir arī izmainījuši viņu paradumus, proti to, ko viņi varēja atļauties iepriekš, vai viņi vairs atļauties var arī šobrīd vai arī tuvākajā laikā. Un, protams, arī tas atbalsts dažādām nozarēm tieši Latvijas uzņēmēju vidū ir ārkārtīgi dažāds arī no sabiedrības viedokļa. Jo mēs arī redzam, ka tam aicinājumam atbalstīt vēl aktīvāk vietējo uzņēmumu produktus un pakalpojumus, visbiežāk atsaucās arī tā sabiedrības daļa, kas jau līdz šim ir bijusi gatava un bijusi spējīga arī maksāt vairāk par Latvijas produktu nekā varbūt par līdzvērtīgu produktu nevietējās izcelsmes. Jā, populārākā Latvijas produktu grupa, ko iedzīvotāji iegādājas, ir pārtika. Kas seko tālāk? Jā. Tā pārtika jau, man liekas, ir likumsakarīga, jo kurai mājsaimniecībai, es pat teiktu, ne tikai Latvijā, bet lielā daļā pasaules, protams, ir pārtika, ja tā ir lielākā izdevuma pozīcija ģimenē kā tādā, bet to daļais pārtikas seko saimniecības preces, kuras ir gatavi atbalstīt arī vietējā ražojuma. Un, protams, preces arī mājai un dārzam, man liekas, ka latviešiem, jo īpaši šobrīd tas ir aktuāli, čubināties ap māju, dārzu, iekārtot to savu vidi. Ja nevar iet ārā socializēties, tad var ļoti daudz enerģijas un arī laika ieguldīt šādās te aktivitātēs. Protams, arī kosmētika ir lietas, mēs redzam arī preces atpūtai un izklaidē. Arī ir tās lietas, ko tomēr sabiedrībā novērtē arī pēc vietējā šīta ražojuma un ir gatava arī atbalstīt drusciņu vairāk nekā varbūt šobrīd. Jo to mēs arī redzam, ka tā tendence mainīt arī savu uzvedību vairāk atbalstot vietējos ir pauž 65% sabiedrības, kas 35, tad aptuveni trešā daļa ir gatava vēl vairāk, biežāk iet uz vietējiem veikaliem, biežāk tomēr groziņā likt ar to vietējo ražojumu
un arī mudināt un aģitēt savā tādā ietekmes lokā radiem draugiem paziņām to darīt arī dzen viņiem. Nu skaidrs, ka šobrīd ļoti daudz būs atkarīgs tieši no mums pašiem. Noteikti jāatzīmē, ka cilvēkiem tomēr arī jāpievērš uzmanība tiešām izcelsmes valstī, jo nevienmēr tas, kas izskatās pēc Latvijas produkta, ir arī Latvijas produkts. Patiesībā kaimiņu valstis mēdz ļoti arī veiksmīgi kopēt šo dizainu, kas ir veiksmīgs, raksturīgs Latvijas precēm.